Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt valsts lielākajā daļā debesis ir bez nokrišņiem un starp mākoņiem spīd saule, bet jau tuvākajā laikā no rietumiem Latviju šķērsos plaša augstā atmosfēras fronte un tā nesīs nokrišņus vispirms Kurzemē, tad dienas gaitā arī valsts centrālajā daļā un sasniegs arī valsts austrumus vietām, iespējams arī pērkona negaiss. Pat laban gaisa temperatūra no plus 12 līdz plus 17 grādiem. Dienas pirmajā pusē vēl daudz vieta ir gaidāms visai tveicinājums. Cīks laiks, gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 24, plus 26 grādiem. Kurzemē diena ir gaidām un arī rīts nedaudz vēsāks, jo tur jau tuvākajās stundās debesis sāks apmākties un ir gaidām arī nokrišņi tur līdz plus 22 grādiem. Valdošais būs mērens dienvid rietumvējuši, kas negaisa laikā kļūs brāzmains. Rīgā rīts ir saulēns un silts, šobrīd gaisa temperatūra plus 18. Dienas pirmajā pusē spīdot saulē, gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 26 grādiem, bet arī Rīgā sākot ar pēcpusdienu mākoņu daudzums palielināsies, tāpat ir gaidāms īslaicīgs lietus un iespējams arī pērko negaiss un tad gaisa temperatūra pakāpeniski pazemināsies līdz plus 18 grādiem. Vēl īsi par to, kādi laikapstākļi gaidām turpmākajās dienās, tad rīt un arī parīt dienas būs nedaudz vēsākas, arī naktīs tās kļūs dzestras naktis un ir gaidām nokrišņi gan lietus vietām, tāpat arī pērkona negaiss un visai brāzmains dienvidu rietumu puses vējš, tas trešdien, ceturtdien vējš iegriezīsies no ziemeļ rietumiem. Bet šī brīža prognozes liecina, ka nedēļas izskaņā sestdien un svētdien debesis biežāk skaidrosies, uzspīdēs saule, nokrišņi mitēsies un kļūs arī siltāks. Gaidīsim nedēļas izskaņā.